2023. gada jaungada naktī ar gribu palīdzēt bēgļiem aktīvistiem sazinājās Baltkrievijā gar Latvijas robežu klīstoši sīrieši. Prokurori uzskata, ka sarakstas gaitā Ievero Biško noorganizēja 5 sīrijas pilsoņu nelikumīgu robežas šķērsošanu, deva norādes, kā to darīt. Nosūtot no sava mobilā tāluņa, WhatsApp lietotnē uzmārba ar WhatsApp mobilo tālruni iespējamās robežas šķērsošanas vietas koordinātes valsts robežas nelikumīgai šķērsošanai. Savu vainu neatzīstu. Pilnībā neatzīstu. Starp koordināšu sūtīšanu un jaungada nakti Ievero Biško darīja vēl ko – vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā. Prokuratūra uzskata, ka šai tiesai sniegta nepatiesa informācija par Sīrijas pilsoņu atrašanās vietu. Ievero Biško stāsta, ka sīrieši, sākot no decembra vidus, robežu avos virzienos šķērsoja vairāk kārtīgi un uzsver, ka viņi vēlējās lūgt patvērumu. Cilvēku tiesības šķērsot nelikumīgu robežu ar mērķi pieteikties patvērumam, ir ticis un tiek lielā mērā ignorēts. Eiropas cilvēktiesību tiesa lēma, ka aptuveni mēnesi konkrētajiem Sīrijas pilsoņiem Latvijā ir jāsniedz palīdzība un viņus nedrīkst izraidīt. Dažas dienas pēc šī lēmuma Raubiško saņēma no sīriešiem ziņas, ka viņu veselības stāvoklis pasliktinās un devās uz robežu viņiem palīdzēt. 2 no 5 sīriešiem mediķi no robežas aizveda uz slimnīcu. Šodien tiesā nopratināti robežsargi, kas sniedza liecības, kādā stāvoklī sīrieši viņu prāt atradās. Daži sēdēja, citi gulēja, kāds turēja banānu. Robežsargi nevēlējās, lai tiesā viņi tiktu filmēti. Nu, sāksim ar to, ka banāns atvedām mēs. Banāns, maizi, šokolādi, ūdeni atvedām mēs. Mums bija līdzi ar kolēģi Egilu Grasmanu bija līdzi somas. Tad, kad šie cilvēki tur sniegā nokrita, viņi tiešām gulēja un sēdēja sniegā. Un tas, ko es nedzirdēju, šodien viens cilvēks tiešām konvulsīvi raustījās. Tiesnesis sacīst, ka iespējams būs jānopratina arī paši Sīrijas pilsoņi. Daži no viņiem Latviju pametuši, daži neregulāri uzturas patvērama meklētāju izmitināšanas centrā Mucenīki. Lieta nav viennozīmīga un jāvērtē iespējams būs arī starptautiskas tiesību normas šeit. Ja mēs nopratinātu, tas ir viena lieta, bet izvērtēt tās tiesību normas, pavisam cita lieta. Ievero Biško par šo gadījumu sodīta arī administratīvi, jo uz robežas devās bez speciālās pierobežas caurlaides. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.